Seņos seni stereotips, ka īsts vīrietis daudz strādā, labi pelna, nes mājā mamutu, ir vienmēr gatavs seksam, nekad neslimo un necieš sāpes. Bet realitātē viss ir daudz citādāk. Mēs dzīvojam daudz īsāku mūžu. Kā to mainīt? Un kāds ir šis 21. Gadsimta vīrietis? Par to šodien stāstu sērijā. Es domāju, ka mūsu gadsimta vīrietim jābūt tam, kurš rūpējas gan par sevi, gan par saviem tuvajiem. Un nu, par sevi viņš rūpējās tā kārtīgi, gan no iekšienes, gan no ārienes. Un domā gan par veselību, gan arī par savu prāta veselību. Domā arī par savām labajām domām, jo no tā visa jau tas kopums veidojas. Es esmu mēģinu nepārtraukt būt atvērts un mēģināt skatīties visapkārt un meklēt to, ko jaunu. Tā es pirms diviem gadiem sāku. Ziemas peldes, un tā es nepārtraukti mēģinu skatīties, ko vēl es varu jaunu foršu izdarīt. Ir vērts varbūt aizdomāties, kāpēc pēkšņi akurāt paliek grumbaina seja, resnas vēders un sirma bārda, acis vairs nespīd un ir pelēks. Nu, tad ir kaut kāds iemesls apstāties, padomāt, izanalizēt, kaut ko darīt un tad iet tālāk. Vita, vai tu var atklāt to noslēpumu, kādēļ vīrieši dzīvo īsāku mūžu, ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Mm-hmm. Nu jā, no sākuma vajadzētu savukārt saprast, manuprāt, cik tad tie vīrieši mazāk dzīvo, vai tas tiešām tā ir. Tie ir 7 gadi visā pasaulē, Amerikā tie ir 5, Latvijā tas, diemžēl, ir diezgan lielāks cipars. Un, manuprāt, nu, tāda bēdīga vēsts ir tas, ka Latvijā tas vīrietis dzīvo vismazāk, ja tā salīdz no visām Eiropas Savienības valstīm. Nu, tad Latvijā tas dzīves ilgums vīrietim ir vismazākais. Vita Skuja, interniste, specializējusies gastroenteroloģijā, konsultē Anti-Aging institūtā. Nu, tas jautājums pamatā bija tad, kāpēc. Jā. Nu, tad, manuprāt, ir jārunā par tām slimībām, kas tad biežāk piemeklē vīrieti nekā sievieti. Nu, vīrietim ir lielāks iespējas saslimt ar sirds un asinsvadu slimībām. Tas ir insults, infarkts, paaugstināts asinsspiediens, nu, ja mēs tā runājam vienkāršiem vārdiem. Tad, protams, tās ir onkoloģiskās slimības. No onkoloģiskās slimības, nu, kas ir vēzis, lielā mērā nešķiro sievietes un vīrieši. Nu, sievieti un vīrieti, nu, protams, vīrietim tas būtu vairāk plaušu vēzis, resnās zarnas vēzis, vēzis, man kā vēdera daktrim, kā gastroenterologam, tad ir jārunā par kuņģa zarnu traktu. Nu jā, nu, un tad, protams, vīriešiem ir lielāks šis traumatisms un arī pašnāvību risks. Un tur savukārt ir ļoti interesanti pētījumi par to, ka vīrietim smadzeņu priekšējā daļa, nu, frontālā daiva, teiksim tā, attīstās bišķiņu lēnāk nekā sievietēm. Tāpēc vīrietim ir, nu tā, kā saka, tādas lielākas tieksmes uzņemties riskus, arī strādāt tādus bīstamākus darbus. Tad līdz ar to tad arī vīrietis par to savu veselību visticamāk attiecās tā, nu tā mazliet viegluprātīgāk, viņiem ir tāda mazliet, kā lai saka, tāds, viņš uzņemās šo risku. Vīrietis praktiskais latvietis ieslēdz televīzoru, reklāmā redz, ka reklamē prostatas kaut kādas smēras, zāles, nu, viņš nopērk, lai nu būtu profilaktiski. Jā. Tā, man liekas, ir viss tā maksimālā daļa, ko viņš izdarīs, un liekas, nu, tas ir pakalpojums jau tikai sievai vai kādam citam. Cik, kāpēc tā mums tā, kur ir tas āķis, kas būtu jādara? Mm-hmm. Nu, manuprāt, tas ir visnepareizākais, ko mēs varam darīt, saskatīties reklāmas un nopirkt kaut ko vienu. Internetā. Tas par, jā, un internets tad ir nākošais solis, kur arī cilvēki grēko. Protams, nu, visideālākais variants ir tāds, ka mēs reizi gadā attiecamies pret savu veselību tā nopietni, aizējam pie daktera, un te ir ļoti svarīgi iet pie daktera, kam mēs uzticamies, kurš ir pietiekoši zinošs un spēja orientēties, teiksim, profilaktiskajā medicīnā. Protams, mēs arī tad ļoti individuāli vērtējam, kādi ir tad tā viņa konkrētā vīrieša riska faktori, kādas ir slimības bijušas ģimenē, ar ko viņš pats ir iepriekš slimojis, un kādi ir tie simptomi, kas ir šobrīd. Un tad izejot no tā, tiek sastādīts, nu, tāds veselības diagnostikas plāns, un tad attiecīgi ar tiem punktiem arī strādāt. Tas notiek šeit, Anti-Aging institūtā. Jā, tieši tā. Nu, mēs viņu saucam par tādu paplašinātu vispārīgās veselības profilakses programmu. Es uzskatu, ka gēni un šī ģenētiskā predispozīcija, jeb tas mantojums no mūsu vecākiem ir ārkārtīgi svarīgs. Un tik tiešām mums ir šīs zelta intelektuāls instruments izpētīt un apskatīties, vai individam ir predispozīcija uz kaut kādām hroniskām slimībām un arī vēža attīstības risku. Es uzskatu, ka vīrietim būtu nepieciešams taisīt
kardiovaskulāro saslimšanas attīstību riska paneli, jeb kardiogēnu, kurā var ļoti detalizēti redzēt hiperholesterinēmijas būtību, ja paaugstināts holesterīns, kā arī miokarda infarkta attīstības risks, trombožu attīstības risku un vispār, teiksim, iekaisuma procesu attīstību varbūtību, kā arī kur ir konkrēta problēmas būtība. Ļoti svarīgs tests ir 7-9 gēnu tests, kurš parāda tieši kolorektālu vēža attīstības risku, ko var pētīt tieši asins analīzē, kā arī prostatas specifiskais panelis, kurš tieši parāda, vai vīrietim ir risks, ka viņam attīstīties prostatas vēzes. Ja mēs runājam par vīriešu veselību, protams, ir ļoti svarīgi arī paskatīties metilācijas testu, kurš parāda arī to bioloģisko vecumu, cik ātri norit novecošanās procesa organismā, kā arī, piemēram, ir iespējams paskatīties vienkārši arī alopēciju, jā, jeb matu izkrašanu, jo man ir ļoti daudz arī vīriešu gadījumi, kur ir jauni vīrieši ap 30 gadiem, kuri ļoti, ļoti rūpējās arī par savu izskatu. Līdz ar to viņi var atnākt vienmēr pie manis un mēs varam paskatīties, vai viņam ir tas mantots vai nav mantots. Ne tikai jau, kad mati ir izskrituši un tik tiešām tu jau strādā tieši uz problēmas risināšanu, bet pirms tam. Māra, dermatologs, vai ir tā, ka šodien estētiskās procedūras īstam vīrietim ir jā vai tas aizvien ir tabū? Nu, es teiktu tā, neskatoties uz to, ka sievietes ir no Venēras un vīrieši no Marsa, estētiskās procedūras mūsdienās ir jā vīriešiem. Tagad tev būs procedūra, kur ir vīrieši īpaši iecienījuši. Tas saucamais Hollywoodas kolagēna lāzers, ko taisa kā reiz tavas specialitātes pārstāvi. Kad būtu jāsaprot vīrietim, kad ir laiks apmeklēt? Konkrēti šo procedūru, jā, kolagēna lāzeri ir iecienojuši pilnīgi visu paudzes vīrieši, arī 50 plus un vecāki kungi, sabiedriski un profesionāli aktīvi cilvēki, tādēļ, kad, nu, būtībā idejiski jau tādu skaistumu standartu mūsdienās nav ne vīriešiem, ne sievietēm. Būtībā, kā es vienmēr saku, klientiem runa jau nav par skaistumu sākotnē. Runa ir par ādas veselību. Jā. Un neviena no skaistuma procedūrām nav domāta. Ja estētiskām procedūrām tikai, lai uzlabotu grumbas, ja mazinātu, ja vai pacelt ovālu. Lūk, šis lāzers, piemēram, ļoti būtiski uzlabo ādas struktūru. Ko dara mūsu ādas struktūru novecojot, vīriešiem ir paveicies, jo vīriešiem āda noveco lēnāk. Viņi ir biezāki, ir vairāk šie dzimuma hormoni, testosterons, kas gādā par to, lai vīrietis ilgāk nekā sieviete izskatītos jauns. Ja? Tā ir, bet kas ir pirmās nocošanās pazīmes visiem, gan vīriešiem, gan sievietēm? Tas ir šis noguruma sindroms, kad āda būtībā viņai ir programma ģenētiski, viņa par sevi rūpējas pati. Un tad novecojot šie aprūpes mehānismi vairs netiek galā. Ja tu apmēram 2-3 reizes gadā veic šo procedūru, tas tev šos te mehānismus ādas aprūpes, kas tev paša mādā ir, viņa maksimāli uztur ilgtermiņā, teiksim, kvalitatīvs. Un tev šī te āda ilgāk nekā, ja tu neko nedari, uzrādi šo te spēju par sevi parūpēties. Jau, tā ir Hollywood. Vita, noslēdzot mūsu šīs dienas sarunu, kas būtu tie tavi ieteikumi, trīs soļi, lai
vīrietis dzīvot ilgāk un būt laimīgāk. Jā, ļoti labi. Numur viens, ko rāda pētījumi, kas ir ļoti, ļoti interesanti, ir tas, kas vīrietim, lai viņam tiešām labāk veiktos, lai viņš ilgāk dzīvot, jābūt ir precētam. Tas ir ārkārtīgi interesanti, jo acīm redzot, man liekas, sievietes ir tās, kas to vīrieti paņem, nu tā aizvāk pie tā ārsta, latviski runājot, bet tiešām pētījumi rāda, ka cilvēki vīrieši dzīvo ilgāk un arī ar tām slimībām slimo mazāk, ja viņam blakus ir kāds, nu varbūt neprecējušies, bet nu blakām ir kāds sievieti, kas viņu motivē tieši tā. Tā kā, nu, tas būtu tāds ieteikums, ieteikums nulle, ieteikums 1, 2, 3 savukārt noteikti būtu apmeklēt ārstu, man liekas, te prātīgāk būtu sākt ar, kā jau es minēju, ārstu, kam mēs uzticamies, kurš ir zinošs preventīvā medicīnā, kurš tad tālāk nosūtīt uz tiem soļiem. Noteikti, ko varētu darīt, var uztaisīt pilnu asinsainu, apskatīties, vai nav kādi anēmijas rādītāji, un, protams, vīrietim ir urologs, ir tas, ar ko viņam arī tomēr būtu jādraudzējās, bet es domāju sākt ar to dakteri, kurš varētu tālāk nosūtīt viņu uz pareizajiem punktiem. Nu, ko, Vita, klausoties šos trīs punktus, otro, trešo es varētu izpildīt. Nu, praktiskais latvietis saņems rokās un iet. Nu, par pirmo tas ir dažādi. Jā, nu, ja, pirmajā gadījumā, ja ir sieva un draudzene, ļoti labi, ka visticamāk tas būs tas izšķirošais, kāpēc viņš aizies. Bet, atver duris, sapratu, eju. un pirmā citā gadījumā? Jā, un citā gadījumā nu, tad nav daudz variantu, tad ir jānāk pie daktariem. Jā, galvenais ir saprast to, ka tas ir mūsu pašu labā, mūsu pašu vīrieku labā.